think what's most important is to take your work very seriously. You know, when I studied in the States, my teachers told me, and I really see that, like, if you try to find yourself in art, you will never find. If you burn 150% in your art, in the burning process, this is where you find. You have to surpass yourself in the art, and that's where you find. Vienmēr gribu pateikt to, ka nav būtiskais dzelžos tajās tehnoloģijās. Ja? Tie dzelži nāk un iet, viņi saplīst, viņi pēc gada būs jaunāk. Un jūs varēsiet teikt, jā, man nav vislabākā kamera, visjaunākā, un tāpēc es neprotu nofilmēt labi. Ja? Tas tiešām tā nav. Galvenais ir, kā tās lietas prasti izmantot. Pirmkārt, pateicība jāsaka skolas vadībai, tāpēc, ka ar ideju viena ir pa maz, vai kā tu ideju spēji realizēt. Jo, kā jūs dzirdējāt, šie izdevumi šiem kompleksiem ir milzīgi, vienkārši grandios. Mums krīzes laikā un augstskolu krīzes laikā vēl jau vairāk. Tā kā es pirmkārt gribu lielu pateicību pateikt mūsu augstskolas vadībai par uzdrošināšanos realizēt tik milzīgu projektu. Ja? Kāpēc tas ir vajadzīgs? Tikai tāpēc es domāju, ka mums ir beidzot jākļūst konkurētspējīgiem arī šajā audiovizuālajā jomā.